Re, viss ēters ir te! Bet cik tad tu? Rīga ir kļūšanai par mazo Neapoli, kas nemaz nav tas glaimoniešākais apzīmējums. To mēs jau to daļu jātāsim Rīgas mēram Aidam Burovam. Labrīt! Sveicinu. Labrīt! Nu, cik tad tu ir? Vai tālu? Līdz Neapoli? Jā. Es domāju, tā nozīmē ir tālu un nekad nebūs. Pirmkārt, es gribu pateikt visiem rīdzeniekiem. Es esmu pārliecināts arī šodien, trešdien no paša rīta, ka svētdien mēs turpināsim organizēt darbu tā, ka atkritumi visi būs izvesti. Šobrīd mērķis organizēt to darbu. Es gribu atgādināt, ka no sestdien uz svētdien pārtrauc darbību esošie operātori, esošie četri operātori. Ja? Un mērķis organizēt darbu tā, pagaidumu noregulējumu, lai tiešām uzsāk jau svētdien, šo darbu. Mērķis visiem ir viens un saprotams, bet tie ceļi, viņi atšķiras. Un, diemžēl, vakar mēs, to, ko es teicu, vakar ministru kabineta, mēs runājam par ārkārtas situāciju, par krīzes situāciju, ar diskusijām, ar politiskam diskusijām un dažreiz emocijām ministru kabineta sēdē, mēs pazaudējam 24 stundas. Šodien es nezinu, cikos var sasaukt ārkārtas kabineta sēdē, bet mums katra stunda ir ļoti svarīga. Bet tad jūs uzskat, ka šodien ministriem tomēr būtu arī jānāk kopā un jālēm par ārkārtējā situācijas izstrādāšanu? Jā, protams, es divos vārdos varu pateikt. Jā, tad faktiski, tad, kad aizvakar mēs saņemam konkurences padomes lēmumu, protams, ļoti žēl, ka viņš neparādījis dažas nedēļas pirms tam, tad mēs varējam visam normāli sagatavoties. Jā. No konkurences padomes saka, brīdināja kopš 17. Gada pašā līdzi. Brīdināts var daudz. Brīdinājums nav lēmums. Tas nebija tā, ka jāņem nopietni. No, to mēs varam ņemt vērā, to mēs varam pieņemt zināšanai. Ziniet, kā rezolūcija pieņemt zināšanai, pieņemam, bet ir rezolūcija izpildēja. Un tas ir cits stāsts. Tad šeit ir rezolūcija izpildēja. Un to mēs dabējam tikai pirmdien, pēcpusdiena. Kas tur ir rakstīts? Apturēt? Labi, apturam. Līguma slēgšanu un darbību un koncesijas uzsākšanu ar Tirīgu. Nākamais punkts. Atsaukt uzteikumi četriem esošiem operatoriem. Un par to vakar, visu dienu garumā, stāstē visi juristi no tieslietu ministrijas, no Vans kancelējas, no Varama, ka nevar atsaukt to, kas ir jau izbeigts. Tas ir pretlikumīgi. Un ka viens no ministrijas juristiem teica, nu tas ir pirma juridiskas kursa students, tas ir juridiskais braķis. Nu, bet tāpēc cenā, mēs to padomu nav pietiekam kompetenti arī šo jautājumu. Es negribu šobrīd runāt par to. Jā. Es zinu tikai, ka daži juristi, Riga ir ļoti maza un runā daudz, atteicas rakstīt tādu atzinumu, tāpēc, ka viņš juridiski nesagatavot. Bet galā priekš mums, tas ir ļoti labi turpmākajai tiesai. Bet šobrīd ir stāsts viens. Rīgas doma var to darīt un izdarīt to pirmo soli un piedāvāt viņiem. Un to mēs formāli vakar piedāvājam. Mēs piedāvājam jums, četriem operatoriem, atsaukt līgumu un turpināt darbu jau svētdien. Bet mēs šodien no rīta saņemsim atbildes, bet tas pirmas neoficiālās atbildes no neesošiem operatoriem. Viņi nosaka, viņi stāsta par to, ka viņiem nav intereses, viņi nav spējīgi šobrīd šo darbu turpināt. Riga ar šo ir ļoti sagrūstalota. Kur ir tad nav spējīgi turpināt? Esošie operatori. Visi tāpēc četri, taču? Nē, nav visi četri, mēs dabūsim, bet vismaz divi no viņiem. Vakar paaudu gatavību turpināt, kas, apkāpot klients lielie, Rīgā. Jā, bet mazie 12, mums divi operatori. Faktiski strādā 88% izvest atkritumi no Rīga un 12% izvest divi. Kas ir 12%? Tas ir Daugavpils pilsēta. Tas priekš Rīgas arī liels apjoms. Viņi jau stāsta, ka viņi pārdeva savu tehniku. Kur pārdeva? Mums vakar to informē pilsētvides servis. Ja? Otrais mazais operators vispār neatnāk uz tikšanas. Ja? Ko es gribu pateikt? Un tie esošie, viņi arī šaubas par to, ka viņi gatavi zem šī līguma turpināt šo darbību. Kāpēc? Tāpēc, ka tas līgums neatbilst arī satversmēs pieņemtam lēmumam. Bet sakiet, ārkārtējā situācija, ko tas jums dod? Kas tad mainās? Pateikšu. Jūs vienkārši ņemat Tīrīgu ārkārtējās klāt, lai viņi apkalpo šos pārējos? Nē, par Tīrīgu šobrīd runa neiet. Līdz bet tiesas kurš būs gatavs šajā krīzes situācijā, ja jūs sakat, esošie ka šeit ir operatori, bet viņi runa par jaunu līgumu. Absolūti par jaunu līgumu, ko mēs varam noslēgt sarunu procedūras rezultāta, sarunas procedūras rezultāta un
par jaunam izcenojumiem. Ļoti daudz šobrīd runa par to, ka tas būs dārgāk vai krietni dārgāk salīdzināt ar esošam izcenojumu. Es gribu pateikt, mums visiem, tā skaita mums, ja jūs dzīvojat Rīgā, cenas atšķiras. Rīga, un tas ir absolūti nepareizi, es varu atzīst un pieņemšu kritiku, ir vairāk kā 100 cenas. Un tāpēc daži stāsta, ka šobrīd jau izvest atkritumi no iedzīvotājiem par cenu, kas ir lielāk nekā Rīgai, neinvestēt neko. Māja, kas ir pretē, strādā cits operators. Rīga arī nesadalīta zonas. Tāpēc sanāk, ka viņi ir veduši tos atkritumus. Viņi tā kā mīnusiems jau visu laiku ir strādājuši? Nē, tas ir biznes. Tie, kas dzīvo šobrīd, ja jūs dzīvojat tuvāk Ģetļiņam, izmaksas ir mazāk braukt. Ja jūs dzīvojat Boldarā, izmaksas dažiem ir lielāk. Rīga ar šo ir ļoti sagrumstalota, un tas ir viens no mērķiem – apstiprināt vienu summu par visu pilsētu un apstiprināt viņu saistošos noteikumus. Tas arī ir obligāta prasība jau sen no atbildīgas ministrijas no varama. Tad, kur ir tā starpība? Kāpēc mēs nevaram paši izdarīt visu sarunu procedūru? Mēs visu varam organizēt. Paliek netrisināts vienīgais posms, ko mēs varam dabūt ārkārtas situācijā. Ņemot vērā, ka ļoti ātri vajadzētu visu šo procesu organizēt, mēs varam izvēlēties operatorus, mēs varam saskaņot šo procedūru, protams, ar varamu, ar visu varam apstiprināt ar domas lēmumu, bet jūs, iedzīvotāji, nevariet parakstīt ar viņiem līgumu. Tas nozīmē, ka viņi sāk svētdien izvest atkritumi jums no mājas bez līguma, un pēc tam... Post factum atnāks ar jaunu cenu. Jā, tieši tā. Mums nevienam nav... Piegādas ūdens vai siltums vai elektrība bez līguma. No sākuma līgums, pēc tam piegādā. Ja? Šeit ir ārkārtas situācija. Rīga nevar to nodrošināt. Ārkārtas situācija var nodrošināt šo pēdējo posmu. Tas ir ārkārtas situācijas mērķis. Un ministru kabineta rīkojuma rakstīts, ka mēneša laika līdz 10. oktobrim, un tagad tas būs 11. droši vien oktobris, vajadzētu jums noslēgt līgumi visiem iedzīvotājiem ar jaunajiem operatoriem uz šo pagaidu regulējumu, bet maksāt jums vajadzētu par atkritumu izvešanu no 15. datuma. Ja valdība pasaka nē, neizsludinam ārkārtēju situāciju? Tad droši vien mēs sāksim darīt to, ko es tikko teicu. Organizējam, būs jauni operatori, būs viss. Un mēs, tas būs neīpaši pareizi, neīpaši likumīgi, ar ļoti lielu risku, bet viņi sāk izvest atkritumi un pēc tam nāk pie jums, pie iedzīvotājiem un lūgt jums parakstīt līgumu no 15. datuma. Būs daži strīdi, būs atteikšanas, bet citi varianti nav. Mēs nevaram pieļaut. Bet te cenāk, jebkurā gadījumā nāk ar rēķinu pēc tam? Ja? Tas būs jebkurā situācijā, ja. Gan ārkārtējās situācijas režīmā. Tas ir, saprotiet, ja tagad jūsu atkritumu maisi paņemšu es, ielikšu savu mašīnu un aizbraukšu, un pēc tam atnākšu ar jums, pie jums rēķinu. Es tev prasēšu, es pati tu planētu. Bet tas būs jebkurā gadījumā, gan ārkārtas situācijas, gan ārkārtas. Ārkārtas situācija, tas ir rakstīts ministru kabineta rīkuma, ka un jums ir pienākums. Valdībai, ja valdība pieņemt lēmumu, tad tur ir rakstīts, jums ir pienākums noslēgt līgumu, un jums ir pienākums apmaksāt šo pakalpojumu, sakot no 15. datuma. Tad ārkārtas situācija tā kā aizsargā to uzņēmē, ka viņš būs droši, ka viņam samaksās. Viņi aizsargā, viņi parāda šo procesu par loģisku. Ja? Nesargā uzņēmē, viņi aizsargā šo procesu. Tāpēc tad, ja ir tāda situācija, tur būs zināms tāds, es atvainojos par izteicienu, bardaks, juridiskais arī, jau un organizatoriskais. Bet viņš mums šķiet šobrīd ir jūtams, bet Burākungs, es saprotu, šobrīd ir jādzēš ugunsgrēks ar šo krīzi. Bet vai jūs šobrīd, kā Rīgas pilsētas mērs, arī plānojat vērtēt tomēr kaut kādus atbildības jautājumus, kā līdz šim visam nu, ir nonākts, kurš par ko ir atbildījis? Jo, kā Linda jau pirmīt arī sacīšie, potenciālie signāli par to, ko vērtē konkurences padoma, kas varētu būt tie riska momenti, viņi ir bijuši jau krietni sen. Vismaz Rīgas domē, kā gādīgam saimniekam bija jābūt plānam B gadījumam, ja ir šis lēmums par pagaidu regulējumu. Un konkurences padomes saka, ka viņi ātrāk nevarēja nākt ar šo pagaidu noregulējumu, jo bija jāgaida tad koncesijas līgums. Labi, es negribu diskutēt par šo lietu, ja plāns B viens sagatavot, bet neviens negaidīja no konkurences padomes šo lēmumu pirmdien. Ko visi juristi nosauc par juridisku braķi. Ja? Un tāpēc mēs esam ministru kabineta, ja būtu cits regulējums un kaut nedēļu atrak, mēs varam visu šo lietu organizēt. Ja?
Protams, varēja organizēt arī sasaukt, paldies konkurences padoma, ka viņi sasauca ārkārtas sēdi. Viņiem vienmēr ir ceturtdiena. Mēs bijām gatavi, ka viņi ceturtdien pieņem šo lēmumu vispār pēdējā brīdī atstāt minimālo. Ja? Ja mēs runājam par vispār par šo risinājumu, saprotiet, tā saucamais monopols vai vienīgais, es negribu lietot vārdu monopols, ja? Bet vienīgais pakalpojumu sniedzējs ir visas pilsētas, izņemot Rīgu. Vairākie... Vienkārši nav nevienas citas pilsētas, kas būtu tādā liels. Mērogā kā Rīga. Jā, un tāpēc vairākas pašvaldības, man liekas, Kurzemē 13 pašvaldības apvienojas kopā, lai rezultātā dabūtu vienu operatoru. Nav nekur likuma atrināts, kas ir mazs, kas ir liels. Ja? Vienai spēles noteikumi. Es šobrīd negribu par šo diskutēt. Ja tiesa pieņem lēmumu, ja konkurences padoma ir taisnība, tad mums ir balta lapa. Es vakar teicu arī konkurences padomes pārstāvjiem, tad mēs sežam visi pie galda, varam konkurences padome un runājam par šo regulējumu. Bet mums nevajadzētu aizmirst vienu lietu, par ko mēs dažreiz aizmirstam. SSP, ka jaunie Eiropas noteikumi un no 20. Gada par to, ka mēs nešķirojam atkritumi, mums visiem, Latvijai, tā skaita Rīgai, vajadzētu maksāt sodu. Par to mēs skaļi nerunājam. Mums vajadzētu Cik sabalansēt... Cik sods būs? To es nezinu, to vajadzētu tiem cilvēkiem, kas par to ir atbildīgi. Mums pats galvenais atkritumu šķirošana. Un to organizēt, ja? Tāpēc mums vajadzētu visu šobrīd saskaitīt. Vai mēs gribam tiešām risināt šo jautājumu no vidas viedokļa, ja mēs runājam par zaļo pilsētu, tad risinām. Ja? Es šobrīd negribu aģetēt ne par Rīgu, ne viennozīmīgi pret. Ja? Ja mēs sagaidām šo lēmumu, kas priekš mums būs noraiduši, tad vēlreiz balta lapa sežam runājam. Es varu absolūti no Rīgas pilsētas, ka es obligāti tā ir posma respektēšu konkurences padomes viedokli. Bet ne šobrīd. A šobrīd jau viss. Šobrīd mēs esam. Šobrīd, es jums gribu pateikt, šobrīd es strādāju kā ugunsdzēsējs. Man vajadzētu dzest ugunsgrēku. Un šobrīd, diemžēl, man nav laika un iespējas runāt par iemesliem, kāpēc šis ir ugunsgrēks. Bija uzstādīta signalizācija, nebija. Man vajadzētu dzest ugunsgrēku. Pateiks jums godīgi, ka pēc dažam dienam nebūs cita vieta ugunsgrēks. Es pašlaik nevaru. Šobrīd ir krīzes menedžments. Ir kādas indikācijas par kādu citu vietu, kur aizliesmos? Nu, es pie jums esmu jau trešo reizi, jūs vēl iepriekšējā reize. Mēs radējam ugunsgrēkos uz to pašu salu tiltu un pārējiem tiltiem. Tur nav ugunsgrēks. Jā, nu nav viegls darbs. Paldies par sarunu. Es nesūdzu. Paldies par sarunu. Vienmitīgi ugunsgrēku Rīgas tomēr. Jā. Tiešām. Paldies. Paldies.